Līvānu industriālajā zonā jau mēnesi notiek būvdarbi netālu no SIA Līvānu siltums. Īstenojot Eiropas Savienības atbalstītu projektu, tiek labiekārtota degradētā teritorija ar mērķi pielāgot infrastruktūru jaunu uzņēmumu izvietošanai un uzņēmējdarbības attīstības veicināšanai. Šajā būvlaukumā tiks uzcelta noliktava, no, precīzāk noliktavas angārs, ar aptuvenu platību 1000 kvadrātmetri. Blakus noliktavai būs laukums ap 2000 kvadrātmetri. Patreiz notiek būvlaukumā sagatavošanās darbi, tiek izvesta ārā kūdra, kas šeit šajā zemes gabalā atrodas, jo uz kūdras būvēt nevar. Tiks ievesta jaunā grunts, un tad aptuveni pēc pāris nedēļām, ja ļaus laika apstākļi, sāksies pamatu izbūves darbi. Laukuma izveidei un angāra būvniecībai traucē ne tikai kūdra, kas teritorijā ir lielā daudzumā, bet arī vecie siltumtrases balsti. Tos paredzēts demontēt. Savukārt teritoriju plānots savienot ar netālu esošo ielu, izbūvējot pievedceļu. Tiks izbūvēti visi inženiertīkli, kas nepieciešami objekta darbībai, ūdensvads, kanalizācija, elektroapgāde, gāzes apgāde, sakaru tīkli, apgaismojums. Tā kā objekts būs mūsdienīgs, atbilstošs mūsdienu prasībām. Būvdarbus veica SIA Jēkabpils PMK un būvdarbu izmaksas ir vairāk nekā 1,3 miljoni eiro, neieskaitot PVN. Darbi jāpabeidz 12 mēnešu laikā, un vietvarā paredz, ka objekts varētu tikt nodots eksploatācijā līdz šī gada beigām. Pēc tam objektu plānots nodot nomā kādam uzņēmumam, bet vēl nav izstudināta nomas tiesību izsole, tādēļ nav zināmi potenciālie nomnieki. Ar Eiropas Reģionālās attīstības fonda finansiālu atbalstu Līvānu novada pašvaldība pamazām labiekārto arī citas industriālās zonas teritorijas. Pērn tika uzsākta nokraušanas laukuma būvniecība SIA Līvānu siltums teritorijā, bet tagad tiek projektēta jauna ražotne, ko arī paredzēts būvēt industriālajā zonā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.